vecumā tā var būt. Nekliedi, nekliedi. Es saku, tā ir pat norma, jā. Aha. Izmanto iespējas, kas tev ir dotas šodien. Turi roku uz pulsa ar jaunu Garmin vietpulksteni. Izvēlies modernu Samsung vietāruni vai jaudīgu Acer datoru par labākajām cenām. Un pie TET, kā vienmēr, izdevīgi mēneša maksājumi. Nāc uz TET veikaliem visā Latvijā vai TET LV.